Re, viss ēters ir te! Latgaliešu kultūras gada balva Boņuks 2021 ir balva, kurā īpaši izceļ un godina sasniegumus un padarīto latgaliskās kultūras dzīvē. Pretendentu pieteikšana balvai turpinās vēl līdz 10. janvārim, bet šorīt uz sarunu mums pievienojas Latgales vēstniecības Gors vadītāja Diāna Zirniņa. Labrīt! Labrīt, Reizeknē! Labrīt, labs rīts no Latgales. Labs rīts no Rīgas un sveiciens, protams, jaunajā gadā. Nu, ja runājam par gada balvu latgaliešu kultūrā Boņuks, tad jau no decembra vidus visus pretendents var pieteikt šai balvai. Kāda līdz šim ir vērojama aktivitāte, kur un kā tas darāms, kā tad pieteikt pretendents? Jā, pieteikt pretendents var noteikti mūsu mājaslapā Boņuks LV un ejot uz Latgales Gors mājaslapu. Un tiešām ir atlikušas pēdējās dienas un man patiesi prieks par sarunu. Jo šobrīd latgalieši, jāsaka, ir visai kūtri, un kā jau katru gadu mēs gaidām lielāko pieteikumu skaitu pēdējās dienās. Nu, tāda ir tā latviešu un latgaliešu daba visu atlikt uz pēdējo mirkli, un mēs aicinām palūkoties uz to, kas ir noticis latgaliskajā kultūrā, un vēl īpaši akcentējot jebkuru Latvijā dzīvojošo palīdzēt mums, arī ar padomu, kas varētu būt balvas par mūža ieguldījumu saņēmējs. Tā ka tiešām līdz 10. datumam ir pēdējās dienas, un mēs jau ar nepacietību gaidām Martu un ļoti ticam, ka tiksimies ceremonijā gan Latvijas televīzijas tiešraidē, gan arī skatītāju un latgaliešu un mūsu draugu piepildītā zālē. Jā, nu vēl viens gads pandēmijas zīmē tiešām ir aizvadīts, bet radošo jomu pārstāvju teica, nu, grūti, sarežģīti, bet savā ziņā arī ļoti izaicinoši un radoši, meklējot jaunus formātus, darot daudz ko tādu, ko nevarētu izdarīt, iespējams, aktīvi, piemēram, koncertējot vai aktīvi spēlēt izrādes. Kā jūs teikt, cik raips un cik izaicinājumiem bagāts un arī cik vispār bagātīgs radošā ziņā ir bijis tieši Latgales kultūras dzīvē šis gads? Nu, to varēsim teikt pēc 10. datuma, bet jau tagad runājot ar kolēģiem, mēs secinām, ka noteikti bagāts būs devums latgaliešu kultūrā, kas, protams, priecē, jo latgaliski rakstītais vārds ir dzīves un tiek kopts. Būs arī mūzika, noteikti kādi savi pārsteigumi. Un pašiem mums arī šķiet, kas mūs pašus priecē, ka šis latgaliskais vairs varbūt netiek uztverts kā kaut kas nu, tāds īpašs, un kaut kas nebijis, bet tas jau kļūst par tādu ļoti harmonisku neatņemumu dienas sastāvdaļu, vairāk, ikdienas sastāvdaļu vairāk vai mazāk. Un jā, mēs sagaidām, protams, raibu pārstāvniecību, un jau tagad negaidot, ne tikai skatoties uz to, vai mums iesniedz pieteikums vai nē, mēs jau paši lūkojamies, cik mūsu spēkos ir uz šiem pretendentiem un redzam, ka pat šīs gads ir iesācies ar latgaliskām aktivitātēm. Nu, tā kā es domāju, ka mūsu izraudzītie 10 latgaliskās kultūras veicēji, kopēji, attīstītāji un jauna radītāji būs ļoti, ļoti labi patīkami pārsteigti un kāds no viņiem noteikti arī saņems Boņuku. Jā, pie tam 11 statuetes latgaliskās kultūras aktivitātes, notikumi, procesi un personības saņem šo balvu. Nu, ko, nu tad ceram uz to 5. martu, tad būs Latgales vēstniecībā Gors šī ceremonija arī Latvijas televīzijas tiešraidē, lai tad tie pagaidām vēl nu, tā nedaudz kūtrie latgalieši piesaktos pretendents un tad jau tiekamies Boņukā. Paldies! Nu, man jāsaka, ne tikai kūtrie latgalieši, bet arī Latvijā var vairāk paskatīties. Protams, tad mēs tiekamies Latvijas televīzijā, bet līdz tam, protams, baudām citus kultūras notikumus un piedalāmies. Paldies! Protams, paldies un lai veiksmīgs dienu un veiksmīgi gads, protams. Latgales vēstniecības Gors vadītāja Diāna Zirniņa šorīt pie mums.